Radio SVH Rīta Šovs. Tik, tik, tik. Tavu pozitīvo emociju kāpinātājs. Labrīt! Provinces tiesnieks ieradies. Labrīt, tad cēlos sešos. Govis vairs nav jāslauc, jo viņu vairs nav. Esmu klāt, ideāli. Kas notika ar govīm? Nē, es tikai šī... Tā būs pirmā dziesma! Jā, jā! Nē! Mums joprojām laukos ir veikaliņi. O, ne, šos. Un pienu pārdod viņš. Un es kā teliņš dodos padzerties. Un govis man nevajag. Paldies tev, Dievs. Kas par solo tagad pa baltajiem? Tu jau esi gatavs? Klavieri, kas ir? Ideāls solo. Labrīt visiem, kas ir jau padzērušies pienu, kuriem jau ziedi stāv vāzēs, kuri ir gatavi izlaidumiem. Jā. Vai dieni. Mums lūdzu litriņu. Mums vienu litru pienu. Nu, klausies, mēs sanāsam tikušies, un es ticu, ka tev ir sakrājušies daudz tādi aktuāli jautājumi, kas ir līdz provinciju arī aizceļojuši, vai tur ar Twitteri, vai tur ar ziņu portāliem, varbūt ar... Ar no nevalodām. Jā, kas ir tipiskākais. Jā, nē, nu ir tāds vairākas lietas, kas ir izkristalizējušās. Ir tas, kad, nu par ko man ir līdzi šodien, ir, nu, skola. Tas tāds sociāla aktīvā tēma, jo šodien man pašam puikam ir izlaidums. Opa, bā! Bērntārsā. Cik ilgi, kad izvēlējies būt pie mums, nevis šajā notikumā? Nē, viņam vakarā. Viņš vēl tagad norukās, ritīgi tur uzzīmēs, salīmēs, tur atkārtos priekšnesumu, un vakarā tad arī vecākiem arī jābūt priekšnesumam. Tā kā es pēc jums vēl, man arī vēl ir mēģinājums viens. Lūk. Aha. Tā, un tad, kas vēl ir tā, tas ir skandāls. Tas dziesmu, bija milzīgs skandāls. Nepārmet man dziesmu. 3000. Jā. Nepārmet man 3000. Nu, kad tur slikti un kā tā var. Un kas tur, nu, es nekā, un es paklaustu, nu, nav jau nemaz tik slikti, jo acīm redzot tie, kas saka slikti, tas, nu, slikti nav redzējuši. Ā, tad tu mums var parādīt versiju, kā ir, nu, ka ir pavisam slikti un nav var paulu saskaņot. Jā, man ir, saskaņot. Es arī, nav, šitas nav saskaņots, pirmkārt, es uzreiz saku, es uzreiz arī atvainojos publiski, jo visticamāk, ka man prasīs atvainoties, es jau pirms tiesmas, jā. Jo, nu, tā, nu, tiešām šit, nu, ja jums liekas, ka tas ir slikti, ka paņemiet šito, tātad nepārmet man 350 televizors. Ilgi raugos zilā naktī, tu aizgājumi paņēmi televizoru, ko citu lai es daru, klausos tavu soļu taktī. Un tavs soļus konkrēt es dzirdētu, tev 48. izmērs. Nav nekur vairs tavas dziesmas, nav nekur vairs tavas liesmas. Raugos zilā naktī viens, nu paņēmi televizoru 350 eiro. Latus, ko tu lai es daru? Kur tu zudi dienas sūrā, turpat, kur televizors un 350 lati. Kur tu esi, kāpēc nenāc? Skaidrs, kāpēc nenāk, es ar nenāk, tie būtu parādā, es daudz kur jau neeju. Nav ar atdziesmas, nevar atsaukt senās liesmas, bijušais reiz sapnis vien. Nu, būtu vismaz rādio man atstājusi, vai ne, bet nu, tagad es saņem īsiņu, kur rakstīts. Visi kopā. Nepārmet man, ja sāpe vēl, vien tuļāk vēl. Ado 350 lats, tā nepārmetīšā. Putna mūšķirīs. Nu, tur vienmēr sakot vēl tālāk, nav izdomāts, bet nu, un šitas bija rītīgi švaki, vai ne? Ko jūs tur piesienat? Un nesaskaņos. Ā, soliņu tu gribi? Tie, kuriem jāpārbrauc Luksafors lūdzu, tagad neaizdomāties, kas par soliņa laikā brauciet. Ievērojiet satiksmes noteikumus, atļauto maksimālo, neatļauto minimālo. Lai nav vajadzīgs saskaņotais.
Klau, bet tā ir taisnība, ka ja es, piemēram, mēlos radīt kaut ko ar kādu jau sarakstītu dziesmu. Man tiešām ir jānopar benzīti kā saskaņotais, un tad jādodas pie viņa. Visticamāk. Ir pat vēl sarežģījāk jānopērk benzīnu kā saskaņotais un jāceņš izraisīt negadījumus ar to mākslinieku. Un tad, nu, tad okei. Okay. Tad ir okei. Okay. Un apdrošināšana pie Milgrāvas ir, es saprotu. Visticamāk, jā. No, ka viņas... ka apdrošina būs attiecība. Nu, tā būs sūdīga Nu, čau. Nu, šitādi. Bet nevaram mēs arī nepieskarties politikai, kā ierasts. Jā. Pa politiku tam arī Zin, kaut kāds kreņķis? Nu, šodien, nu, nevi kreņķis, bet Trumps atzīts par vainīgu. Trumps tas skaidrs, bet mums bija... Nedienas. Bet mums bija bet viņa vecumā jau taču būtu jocīgi, ja viņš būtu nevainīgs. Jā, jā, tas būtu jocīgi. Bet mums taču bija skolotāju pikets. Jā, es noskatīju, nu, mazu fragmentu no tā piketa un vispār, nu, tā piketu kultūra man gribās tiešām par to parunāt, jo kā ir ar piketu, nu? Viņš tāds diezgan brutāls tāds veids, viņi tādi it kā inteliģenti skolotāji sanāk un tā bļauj un mēģina pat riebīgi kaut ko pateikt, liekas, nu, kāpēc tā jāuzvēl? Nu, trūkst tāda viegluma tajos piketos, vai ne? Un tādas atvērtības, tādas kaut kāds tāds... Muzāriņa. Nu, tāds piketu kultūras, un tāpēc es piedāvāju uz nākamajiem piketiem, nu, kad ir tāda piketu rotaļa, ja, kuru jau var bērnu dārzos. Es piedāvāju jums tagad jau uzspēlēt, jau laicīgi sāk. Spēlēm. Jā, es izstāstīšu noteikti, bet tagad, nu, ierodās, nu, tie piketētāji, un viņiem tas sākums, viņi dara tā, ārā nāc, un ar mani runāt sāk. Jā, ārā nāc, un ar mani runāt sāc. Tagad tas atbildētājs, jā? Jā. Ko tā jūs te sanācāt? Ko tā jūs te gribat? Kas jūs tādi esat? Ko jums vajagā? Un vēlreiz, kas jūs tādi esat? Kas jūs tādi esat? Ko jums vajagā? Tagad ir tagad tā spēles, tas moments, tagad Sandai, ja? Jā. Mēs esam, un tagad tu vari izvēlēties, kas tu esi? Bibliotekāri. Mēs esam bibliotekāri. Un tagad it kā tas kurš tas atbildētais apstiprina, jūs esat bibliotekāri. Un tagad tā kā tev jāsņemā, mēs gribam, ko jūs gribat? Grāmatas. Nu, ir jau grāmatas. Apdrošināšana, vai naudu, vai brīvdienas? Striptīzu. Mēs gribam striptīzu. Jūs esat bibliotekāri, jūs gribat striptīzu. Paceliet rokas, kuram neiedevu! Jā, rokas, kuram neiedevu. Un tagad ir tās, nu, noslēgumā, tagad ir divi varianti. Viens ir okei, to var sarunāt. Un tad atbild bibliotekāri, paldies, cik labā valdībā. Klau, šo jā. Te rotaļas instruktāžu vajag nopublicēt tā, lai cilvēki var tiešām jā. Aizpildīt ar savu atbilstošām lietām, iet un kopā vienoties un piketēt. Nu, tur jau nav obligāti jāiet pie valdības. Piemēram, es iztēlojos, kā nu, direktora darba kabinetā ierodas trīs ar nu, ģitāru, un mēs gribētu iet rotaļās ar jums, direktora kungs. Vai nu, bērni pie vecāku guļam istabas no rīta. Jā, nu, tāds variant ir. Vienmēr cikot, nu tā tāda piketa rotaļa, ar kuras palīdzība, tad nu, vienkārši tā komunikācija kļūst tāda draudzīgāka. It kā visiem noteikumi ir saprotami, katrs var paust savu viedokli, bet nu ne tādā kaut kādā... Jā. Vai ļoti patika tas, ka ir šī tā apstiprināšana. Mēs esam bibliotekāri. Jā, jūs esat bibliotekāri. Nu tā, vienkārši, lai ir tas... Paceļ roku, kurš nav! Jā, tas ir bija. Trīs Tas svarīgi. Vai diena. Šķiet vēl viena no aktualitātēm bija mūsu pašu Sandas vēlme sašūpināt nedaudz Twitteri. Nu nē, nu tas jau bija tikai tā, nu zini, tāds paradoksāls situācija. Nē, es saprotu, tāda paradoksāls situācija. Tas ir arī tā kā aicinājums visiem radio SVH klausītājiem. Ja jums ir paradoksāls situācijas, rakstat, jo dažkārt paradoksāls situācijas var kalpot par iedvesmu. Man ir tikai paranormālas situācijas. Tās, es biju par iedvesmu var kalpot jebkas. Principā, nu, jo... Kad nekas palicis tevī, tad iedvesmu. Jā, kad vairs nav nekas palicis tevī 480. Tāda dziesma vēl. Nu, nevanē,
nevar šito beigt. Mums jau te pieprasa to piketu rotaļu vēlreiz, jo tas, tas izklausījās pēc hīta. Nu, paga, bet, tad, nu, jā, nu, arhīvā, nu, arhīvā tas jāvalsās. Arhīvā, jā. Nē, nu, mēs varam pēc tam, kā saka, no lomās, jo tur, jā, jo ir arī tā, tā negatīvā atbilde, kur bija okei, okay, okei, okay, varam sarunāt, un otrs ir vai, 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 diemžēl nesanāks. Paldies, tik švaka valdībā. Nē, nu, tur, tur, tur tālāk nav izdomāts vēl, bet, nu, jā, jā, jā. Nāksim vēl. Nāksim vēl. Jā, jo kam piemēram kasdārzā, kasdārzā arī lietas to savā vietā, nu, ja tur neieliek, nu, tevi tai brīdī neieliek, tu jau turpini spēlēt, cerot, ka tevi ieliks. Mm. Nu, jā, jā, tas, jā, jā. Bet tātad, iztēlojieties, jā, kur tu, nu, no apmēram rajona, kur tu dzīvo, Sanda? Tagad? Jā. Rīgā, Brasa. Brasa. Lai nepateiktu pa daudz hospitaļā. iztēlojieties, pulkstens divinktī, Brasa. Hospitālijā. Tas bija deviņi gan, bet nu labi. Viņa nevarēja aizmigt. Aiz viņas loga kāja aurojā. Nu jo, Haidī! Ja viņa gribētu putnus, viņa dzīvotu laukos, viņa dzīvotu laukos, kā niera taukos, bet nē. Nu nekā, nu? Putni jau ir pilsētā. Aizmāciet kājas! Kājas aizmāciet! No pilsētas! Ierādiet viņām vietu kaut kur mežā pie Madonas! Viņas tik traki ķērts, tik kaitinoši! Jaunieši! Kaju geto! Mums vajag kaju geto! Kur skatās Rīgas tome, kajām Rīgā vajag uzlikt visi kopā veto! Lielisks, kā saka, dorveidīgs, Kaspar Breidā, Kaspars dzirdē tikai pa baltajiem liežu. Tikai pa baltajiem, līdzīgi kā šahā. Līdzīgi kā šahā, tas jā. Ir. Nē, forši, forši, es nebiju iedomājusies, ka tas tiešām ir kaju geto games. Jā, jā, daudz kas kopīgs, daudz kas kopīgs, jā. Spēcīgs tu mums esi, ka tu tā vari novērot, apdziedāt, tā paņem. Jā, šitien jau Sanda, Sanda iedvesmo, jā. Jā, jā, jā. Tagad ja tu kaut ko darītu sociālajos, es pat tevi var varētu, bet es neko neatrādu. Zin, kā ir. Pa hokeju tev bija. Pa hokeju tev bija daudz. Bilžuk, jā. Klausies, zin, ko es. Atklāju vienkārši, te Rīgā ir tā ļoti, ļoti demokrātiski. Tu var par visu, nu, kas tev nepatīk, nu, iebilst. Laukos tā nav, tu vienkārši netiec. Bariņā tevi neņem, ja tu pa visu čīksti. A Rīgā, pa jebko. Tev besīka durvis sit kāds ciet. Aizslēdz. Aizslēdz. Publiskās. Jā. Labi, tad mums ir vēl kāda dziesma, vai mēs jau apaļojamies? Nu, vēl kaut kas ir tā kā pa skolu. Skolu un to tur tagad ir tāds pašs, tad man puikam izlaidums. Kā šī bija ekskursiju nedēļa. Tik daudz jauniešu devās visādās ekskursijās, kaut kur brauc, kaut kur redzēju, jo beidz skolu un tad tā. Aha. Feini uz atvadām. Jā, atzīmes, liecības. Nu, tik sāksies vasara es, laukos. Zinkā, nu, dziesmā arī svarīgi ir, nu, no kādas perspektīvas tu to dari, jā, it kā. Šis interesanti pastāst vairāk. Nu, un tagad ir, nu, skola ir beigusies, nu, un tāds, baigies te vakardien, man laikam arī, nu, skola beigusies no vecāku perspektīvas, tāda gatavošanās. Mm. Kāda vajadzētu tādu skarbāku, ja? Jā. O, roks! Pilnīgs roks! Skola ir beigusies, bet vecāki jums vēl pārbaudījums. Nu, nu, nē, nu, kāpēc? Pēdējā skolas diena vecāki ir izlaidums. Dums, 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 izlaidums. Vecākiem pārbaudījums. Dums, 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 izlaidums. Vecākiem pārbaudījums. Nu nedar, nu nedar, nu nedar, puikām tās bikses, kas derēja vēl Ziemassvētkos. Oi, nu. Nu nevar, nu nevar, nu nevar šitā ciet. Nu viss tēvā. Visi veikali, diemžēl, jau ir ciet. Jā. Ei! Un ko darīt, ko darīt, ko darīt, kāds risinājums? Man nav nejausmas. Tētis plēš matus, mammai izmisums.
Nu labi, nu labi, nu labi, beigās nolemi abi. Šorti tas ir moderni, šorti tas ir labi. Hei! Šņik, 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 gatavi ir izlaidūma šortiņi. Šņik, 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 gatavi ir izlaidūma šortiņi. Un tā es stāvu šortos izlaiduma fotogrāfijā. Ar savu rumpi manu kailumu un kaunu sedz skolotājam. Paldies tev, skolotāji, ka tu esi korpulentā. Tavs augums arī Jāņa plikās ciskas nosedzam. Un šņik, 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 gatavi izlaidumā šortiņi. Šņik, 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 gatavi izlaidumā šortiņi. Visiem kā... Ai, Mikls Frišvēls! Es nozīgs prieks tevi satikt, un tu vari atgādināt gan mums par tām aktualitātēm, kas tomēr ir svarīgas un varbūt piemirstās pašu personīgo problēmu. Jo līdz provincijai jau, līdz laukiem jau nonāk tikai tas, kas ir svarīgi. Tas, ko jūs te Rīgā cīnaties, zini, es citreiz paklausos. Vot, ka nav ko darīt cilvēkiem, tā var to nodarboties. Jā, mēs mēdzam būt ļoti radoši. Jā. Tik tiešām. Ļoti radoši problēmu izvēlē. Jā, tieši tā mēs atradam. Mēs mākam uzpūst ziloni. Jā. Arī no mušas. Paldies tev liels. Nu, ko nedēļas nogalē, kādi plāni pašam? Izlaidums. Nu, pagaid šodien. Jā, bet trīs dienas. Tam mēs ar, absolventu iesim uz Inokentija Mārkla koncertu. Sveiki. Sveiki. Ar rītdien, rītdien man jātais sēta, un tad svētdien arī kaut kas bija. Jātais sēta, tas ir labs. Jālēc tik augstu, pāri. Lai absolvents neaizmēr. Jā, jā. Jo tagad vasaras brīvlaiks jātais nu, jā. Sēta, lai bērni neaizmēr. Kā Alaži ļoti iesakam, sekot Frišvald kungam sociālajos tīklos, viņš priecē regulāri. Paldies, ka atbrauc pie mums ciemos. Tu zini, ka mēs tevi ļoti mīlam un gaidīsim atkal, kad varēsim samaksāt. Viss slēdz dziesmu, lai neprasa. Provinces dziesminieka balādes. Visi runā. Viņš dzied.